Mēs dzīvojam Rīgā, Moras un Čieku ielā. Agrāk abu ielu krustojumā mūsu iela bija taisna. Tagad notiek asfaltēšana un redzams, ka kā iela savienojumā paliek šķība. Paši strādnieki arī brīnās, ka tas izskatās smieklīgi, bet projektētājs tā esot uzzīmējis tādu neiedzību. Vēlamies, lai uztaisat taisnu ielu, kā tā bija pirms pārbūves. Bet vai šķībo ielu var iztaisnot, to devāmies noskaidrot. Es atrodos Čiekuru un Moras ielu krustojumā. Man aiz muguras tiek būvētas jaunas daudzdzīvokļu mājas, bet tuvējo māju iedzīvotāji novērojuši gan dīvainību, gan arī nejēdzību. Dīvainība ir tajā, ka kādreizējā taisnā iela, nu, pie Moras ielas krustojuma ir šķība. Savukārt iekšpagalma servitūta ceļš nu vairs nav caurbraucams. Mums bija taisnas ceļš, kas uzgāja no Čiekuru ielas uz Moras ielu. Kā tika būvētas šīs mājas, tad visu dīvainības te parādījās, jo viņi sāka veidot visu ceļu, visu pēc savam, kā viņi grib. Jā, un tāpēc radās tur tādi līkumi, kā tagad tur redzams. Jāpiebilst, ka pirms šo ielu asfaltēja tā bija pavisam taisna, bet nu noasfaltēta ar līkumu. Visi tie saka un visi smējās, un arī paši tie tur, es runāju ar tiem darbiniekiem, bet nu... It kā esot plāns taisīts, laikam plānam ir pirksts uzlikts virsū, tā apzīmē, tā viņi tur stāsta. Ja ar mašīnu brauc un ziemājiet sevišķi, brauc, nu, brauc tagad tā un pēc tam atkal tā, jau jābrauc mašīnai pretējai virsū. Mēs gribam, lai uztaisa šo ielu taisni, nevis kā būvnieks uztaisīja, kā tagad šķībi. Jautājums projekta attīstītājiem, kāds ir iemesls tam, lai taisnā ielā pēkšņi izveidotu līkumu? Un vai tas darīts apzināti? Vai arī tik tiešām zīmējot ielas projektu pirkstam apkārt apvilkta asfaltējumā līnija? Savienojums ar Moras ielu veidots tā, lai būtu satiksmē drošs krustojums, lai mašīna pirms krustojuma var pilnā garumā nostāties perpendikulāri pret ielu. Tas ir saistīts ar krustojuma pārskatāmību un drošību. Tātad ielai atbilstoši projekta prasībām jābūt tieši tādai, kādu to tagad redzam. Taisnu ielu nevarēja saglabāt, tāpēc apkaimes iedzīvotājiem turpmāk būs jāpierod pie šāda skata. Taču saistībā ar celtniecību vietējiem nācies saskārties ar vēl kādu nepatīkamu situāciju. Kādreiz šitam bija normāls ceļš. Jā, viņš ir grunts ceļš vienkārši uzbērns, bet viņš ir normāli. Visi braukāja bez problēmām. Ja? Bet tad, kad sāk būvēt šito māju, šeit sāk braukāt smagā tehnika visādi, jā, un pateikšu atklāti. Ja man ir jānoskaita, cik te iesēdās, nu es domāju, tas nav vajadzīgs, jā. Un iesēdās tieši viņas mašīnas, un viņi, celtnieki, arī pa šito ceļu braukāja un arī iestiga, jā. Būvdarbu veicēji, braucot ar kravas transporta līdzekļiem pa šo ceļu, nu to ir sagandējuši. Visur ir rises un nu arī vairs tuvējomā iedzīvotāji pa to braukt nevar. Bet jautājums, vai būvnieks šo ceļu savedīs kārtībā? Izbraukātajā daļā pie blakus esošām mājām regulāri pārvietojas smagā tehnika, sadzīves atkrituma izvešanas mašīnas, kas arī ir bildēs fiksēts. Bildēs redzams, ka iestigušās mašīnas tiek raktas ārā un vilktas ārā no tās vietas. Tas noteikti ir būtisks faktors, kas ir ietekmējis ceļa kvalitāti. Arī pirms būvniecības uzsākšanas ceļš bija smilšu, segumu un nebija ļoti labā stāvoklī. Būvdarbu laikā ikdienā par šo ceļu būvniecības tehnika nepārvietojās. Zemes gabalu daļu, kas tuvāk Čiekuru ielai, strādnieki izmantoja privāto automašīnu novietošanai. Tātad arī pie izdangātā ceļa būvnieks savu vainu nesaskat, un šobrīd mums atliek tikai minēt, vai iedzīvotāji sūtītajos attēlos redzamā smagā tehnika palīdz izvilkt citus iestigušos transporta līdzekļus, vai tomēr šo ceļu izmantoja, lai pārvietotos. Tā kā iedzīvotājiem radušās nopietnas pretenzijas pret projekta autoriem un to attieksmi pret apkaimes ielām, jāmeklē savstarpējā saruna ceļā risinājums ar būvnieku, proti, lai ceļš tiek izlīdzināts, piemēram, ar šķēmbām, vai arī jāvēršas ar iesniegumu Rīgas domas satiksmes departamentā ar lūgumu ceļu savest kārtībā, lai tas atkal būtu izbraucams. Kristaps Puriņš, Denis Benke, 4. studija.